Mūsu valsts vēsturē nekad vairs nebūs parasts, jo 2013. Gadā tas atnesa lielāko traģēdiju atjaunotās Latvijas vēsturē. Šodien aprit tieši gads kopš Zolotūdes traģēdijas, kuras laikā iebrūkot lielveikala Maksim jumtam, gāja bojā 54 cilvēki, tostarp 3 glābēji. Vēl vairāki desmiti cilvēku tika ievainoti. Cietušo meklēšana drupās ilgi vairākas dienas. 23 bērni traģēdijas rezultātā palika bez kāda no vecākiem. Pēc šīs traģēdijas krita toreizējā valdība. Tika izveidota biedrība Zolitūda 2011, kas apvieno apmēram 70 traģēdijā cietušos. Pabalstos no valsts izmaksāja tei 3 miljonu eiro un arī sabiedrības ziedojumi Zolitūdas traģēdijā cietušo atbalstam bijuši lielākie Latvijas vēsturē. Lai pieminētu nelaimes upurus, šodien trijos vecajā svētās Ģertrūdes baznīcā notiks ekumeniskais dievkalpojums, bet pussešos vakarā brīdī, kad pirms gada notika pirmais lielveikala Maksim jumta iebrukums, sāksies piemiņas brīdis Zolotūdes traģēdijas vietā. Tiešraidē tam varēs sekot līdz arī Latvijas televīzijas pirmajā kanālā. Piemiņas pasākumos piedalīsies arī premjera Laimdota Straujuma, bet valsts prezidents Andris Bērziņš ziedu Zolotūdes traģēdijas vietā plānojas nolikt jau agrā rīta stundā, un šodien Rīgā arī valsts karogi tiks pacelti sēru noformējumā. Savukārt Saeimas deputāti nolēmuši izveidot Zolotūdes traģēdijas parlamentārās izmeklēšanas komisiju, kas izvērtēs traģēdijas cēloņus un turpmākās darbības, lai nepieļautu līdzīgu gadījumu atkārtošanos. Arī policija joprojām veic izmeklēšanu, bet Rīgas apgabaltiesa pēc triju pieteicēju prasības ierosinājusi lietu saistībā ar 142 miljonu eiro prasību pret uzņēmumiem Maksim Latvija, RNR, Tineo, Homburg, Zolotūda un Rīgas doma. Šī ir visapjomīgākā lieta atjaunotās Latvijas vēsturē un tās izmeklēšanā iesaistīti 40 izmeklētāji. Zolotūdes traģēdijas izmeklēšana ir sarežģītākā un apjomīgākā lieta valsts policijas un ģenerālprokuratūras vēsturē. Tā vakar panorāmai izteicās ģenerālprokurors Ēriks Kalmējers. Tāpēc arī tiesību sargājošās iestādes lūdz dot izmeklētājiem vēl mazliet laika un gadu pēc nelaimes nav nosaukts neviens iespējamais vainīgais 54 cilvēku nāvē. Uz sarunu esam aicinājuši valsts policijas galvenās krimināla policijas pārvaldes priekšnieku Andreju Grišinu. Labrīt! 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 Tātad šodien aprit gads kopš Zolotūdes traģēdijas. Cik tālu ir šīs lietas izmeklēšana? Pašlaik izmeklētāji ir nonākuši līdz tai stadijai, ka mēs varam secināt, ka mēs esam izdarījuši lielāko daļu procesālo darbību, kas vērst uz pierādījumu iegūšanu un fiksēšanu. Un pašlaik mums ir skaidrs, gan mēs esam restaurējuši tehniski, es domāju, ekspertīze tuvākajā laikā arī nonāks izmeklētāju rokās, kur jau zinātniski mēs redzēsim restaurēto traģēdijas gaitu, kura sākās nebūt 21. Novembrī, bet daudz agrāk. Un izmeklētāji arī veicot procesālās darbības ir noskaidrojušas to personu darbību vai bezdarbību, kuras bija saistīts ar šīs celtnes ieceres radīšanu un viņu realizēšanu dzīvē. Kaut gan mēs nevaram pateikt, ka tā celtne tika realizēta dzīve tā kā projektā tika paredzēts, jo veikals sagro, nenoslēdzoties būvniecībai, kā tas bija paredzēts gala rezultātā. Līdz ar to loģiski mēs arī secinām, ka šī celtne no paša sākuma savā saknē viņi bija būvēta diezgan bīstama. Un nonākot līdz secinājumu, ka izmeklētāju rīcībā būs pietiekami pierādījumi, lai izdarītu, izvērstu pamatotu lēmumu par aizdomās turamo personu parādīšanu šī krimināla procesā, tad tāds lēmums tika pieņemts. Nu, un tas tiks balstīts tomēr uz ticamiem faktiem un pierādījumiem, kas mums iegūts, un nenoliedzami ir diezgan būtisks ir eksperts slēdziens. Ģenerālprokurors ir izteicies, ka traģēdiju varēja novērst īsi pirms tās, vai tas nozīmē, ka bija kādas indikācijas, ka šie te griesti varētu iebrukt? Piemēram, zināms, ka ģērbtuvēs līja ūdens iekšā, vai bija kaut kādi apstākļi, kas varēja to ļaut secināt jau agrāk? Es teiktu nedaudz vairāk. Jau vasarā, kad mēs kopā ar ekspertiem strādājam notikuma vietā, mēs jau secinājām un arī publiski pateicām, ka šie procesi, sagrušanas procesi bija ilgstoši. Un es esmu pārliecināts, ka izmeklēšana arī norādīs un būs pieejami tie dokumenti, kas apliecinās, ka
deformācijas procesi ir sākušies divi gadi iepriekš pirms 21. novembra 13. gadā. Un nebūt izmeklēšana neskatās šauri tikai uz tiem cilvēkiem, kuru noziedzīga bezdarbība vai nolaidība ir novedusi līdz 54 cilvēku nāvei. Mēs skatāmies plašāk un to divu gadu griezumā mēs arī skatāmies, kuri cilvēki tad varēja konstatēt un arī novērst to, ka tā celtne ir bīstama un ka viņa nedrīkst eksploatēt. Bet tās indikācijas, viņas varēja būt arī labi saredzamas, bet tomēr slēptas? Jā, jo mēs pētam šos jautājumus, tad praktiski mums ir noteikti secinājumi, uz kā mēs varētu balstīt apsūdzību. Šobrīd nav tas laiks, lai par to publiski runātu, jo tas varētu kaitēt izmeklēšanai. Un sabiedrībai kļūs zinām izmeklēšanas materiāli tādī stadijā, kad krimināla procesa tiks nodots nākotnē iztiesāšanai tiesā, tad krimināla procesa dokumenti tiks, ar viņam tiks iepazīstināti iesaistītie cilvēki, cietušie, aizdomās turamie viņu aizstāvi, un tad arī sabiedrība varēs vērtēt tad katru cilvēku lomu un tos apstākļus, pie kuriem notika traģēdija. Sākotnēji bija plānots, ka izmeklēšana izdosies pabeigt nedaudz ātrāk, vai ir kaut kādi konkrēti apstākļi, kas to gaitu ir kavējuši? Pa lielam nekādu apstākļu, kas ievērojam kavētu izmeklēšanu nav. Nenoliedzami tieši tie apstākļi, par kuriem mēs runāju, kas atklājās izpētes rezultātā faktiskā stāvokļa tai ēkai, tad gada otrajā nogalē procesa virzītājiem radās vēl papildus daži jautājumi, un es domāju, ka kvalitatīvs tāds slēdziens nedaudz tieši tiek atlikts papildus jautājumu uzdošanas dēļ, bet mēs nevaram pieņemt ekspertīzi nekvalitatīvu vai nepabeigto, un līdz ar to nedaudz ir vēl nepieciešams laiks, lai atbildētu uz papildus jautājumu, kas tika uzdoti tieši tajā kontekstā par iespējamu kontroles iztrūkumu. Krišiņ kungs, nedaudz nepieciešams vēl laiks. Kad tad tiks izvirzīts apsūdzības? Par apsūdzībām šeit mēs pašlaik nerunājam, mēs runājam par aizdomās turamo cilvēku statusu, un tas ir tas būtiskākais, un ko sabiedrība no mums gaida. Es domāju, šeit neiet runa jau vairāk par mēnešiem. Pāris nedēļas? Nē, es vēlētos atturēties no konkrētiem termiņiem, jo tomēr izmeklēšana ir radošs darbs. Un ja jūs jautātu, kad mēs varētu virzīt kriminālu procesu vajāšanai pēc tā brīža, kad mēs atzīstam cilvēkus par aizdomās turamiem, tad arī ir grūti prognozēt, jo parādās cilvēki ar noteikto statusu, viņi visdrīzāk arī realizēs savas tiesības kriminālu procesu, apstrīdēt dažādus lēmumus, un ir grūti prognozēt, kā kriminālu procesu un cik ilgi ceļos dažādās gan tiesas instancēs, gan uzraudzības instancēs. No tā būs arī atkarīgs tieši tie termiņi, kuros mēs varētu nodot kriminālu procesu vajāšanā. Jebkurā gadījumā mēs rēķināmies ar to. Šobrīd mēs esam nonākuši līdz tam brīdim, ka palielam mums nav nepieciešamas liecības, lai uzrādītu apsūdzības, es domāju, aizdomās turamo liecības vai kāds, vai mēs balstītu savas aizdomas uz kādu atzīšanos, tad faktiski es domāju, ka mums tas nav nepieciešams. Mums ir pierādījumi. Ja cilvēki, kas jūtās vainīgi un uzskata patiešām, ka viņš ir vainīgs un ir gatavs sadarboties ar izmeklēšanu, viņam visas iespējas tāds pastāv. Vai esat pārliecināts, ka izdosies pierādīt vainīgo vainu Zoltūdas traģēdijā? Mēs pie tā strādājam un praktiski par to mēs esam pārliecināti. Tādēļ arī izmeklēšana jau norit jau gadu, lai mē, ar tādu mērķi, lai mēs izdarītu darbu kvalitatīvu. Bieži vien komentāros par šo lietu tiek pieminēta traģēdija Polijā, kur sabrūkot Katovicas izstāžu zāles jumtam gāja bojā 65 cilvēki. Tur tiesvedība turpinās gadiem ilgi. Kādas varbūt tās Polijas traģēdijas mācības tiek ņemtas vērā tagad izmeklējot Zoltūdas lietu, vai tur var vēl kaut kādas paralēles?
Mēs esam sadarbojušies ar polijas kolēģiem. Grūti mums izvērtēt viņu darbu. Mums nav pamata tādām bažām, ka viņi kaut ko darīja nepareizi. Tomēr mēs ņemam no viņiem to pieredzi, kuru viņi mums deva, kur var rasties noteiktās problēmas. Pa lielam, faktiski, mēs esam darījuši praktiski analogiski, kā viņi. Un mums nav pamata uzskatīt, ka mēs būtu kaut ko būtiski palaiduši garām pēc notikuma vietā, pēc notikuma vai darbā notikuma vietā. Vai policija jūt, ka tiek apzināti, piemēram, slēptas nodarījuma pēdas, mēģināt novelt vainu uz citiem šajā lietā? Ja mēs runājam potenciālo vainīgo cilvēku attieksmi vai liecības kriminālu procesu, tad faktiski nu, viņam ir tās tiesības, viņu liecināšu kriminālu procesā, ir arī viņu aizstāvības taktika, un, kā es teicu, nav pareizi balstīt apsūdzības uz tādām liecībām. Īsi pēc traģēdijas, pat tādā naktī, mēs lielāko daļu liecisko pierādījumu izņemām. Tātad pašlaik krimināla procesa sastāv tikai no krimināla procesuāliem dokumentiem, kur radījuši policisti vairāk nekā 30 sējumi, un plus 200 mapes ar dažādiem dokumentiem, kas sastāv vairāk 10 tūkstoši dažādu dokumentu, ir 80 datu dažādu nesēju ar informāciju, un šeit arī bija paveikts ļoti apjomīgs darbs arī IT speciālistu jomā, lai izgūtu ārā informāciju un dokumentus, kas saistīti ar šīs celtnes radīšanu. Vēl runājot par šo nelaimi, vai aizdomās turamo vidū būs fiziskas vai arī juridiskas personas, vai šobrīd to ir iespējams pateikt? Tas ir procesa virzītāja jautājums, bet es atbildēšu uz jūsu jautājumu sekojoši. Nenoliedzami, ka būs fiziskās personas un neviena vien. Par aizdomās turamo tas loks būs plašs. Un tādā gadījumā, ja izmeklēšana nonāk līdz secinājumam, ka fiziskā persona ir izdarījusi šo noziedzīgo nodarījumu juridiskās personas interesēs, jebkādās nenoliedzami juridiskai personai, tad ir jāpiemēro kriminālu procesuāli ietekmēšanas līdzekļi. Mhm. Paldies jums liels, ka atnācāt, un paldies arī policistiem paldies. Par darbu. Paldies. Mēs tātad sarunājamies ar Valsts policijas galvenās krimināla policijas pārvaldes priekšnieku Andreju Grišinu un 7:50 minūtes laiks sporta ziņām.